sakot, rīts ir iestājies ar paciņas saņemšanu. Tas jau man priecē tā saņemt. Jāpaskatās divreiz. Pastāstīšu gadījumu, kā man sanāca. Es tā kā AliExpress visu laiku sūtu kaut kādas tipa noderīgas lietas dzīvē. Vienreiz, tagad atnāk izziņa no Latvijas Postu. Jābrauc uz pakamātu. Es tagad domāju, šodien tā kā nē, rīt atkal atnāk tāda paša izziņa ar tieši tādu pašu kodu. Es domāju, droši vien sajauktoši. Es uzspiežu, attaisu vaļā, izņem ārā, aizbraucu prom, pēc tam es tā domāju, bet varētu būt tā, ka uz diviem sūtījumiem viens kods, es zonu Latvijas Postu. Jā, tā varētu būt. Es saku, ok, varbūt jūs varat atjaunot to kodu, es aizbraukšu paskatīties. Viņi atsūtīja jaunu to kodu man, aizgāju apskatīties, jā, un tur bija otra paciņa, jo tās kastītes jau te pakamātā diezgan dziļas ir. Un tā kā tāda brīnuma man ir bijuši to sūtīšanu. Jauns skandāls Rīgā. Taisīja promenādi, uznāca pavasars un esot milzīgi defekti. Paskatīsimies, kas tur ir. Uzlikt žoks apkārt. Uzlikts apkārt žoks. Gan jau novērsīs, salabos un viss būs labi. Tikai mums ir daži cilvēki, kur uzstājas tādu baigo hype uz to visu. Tad kā nu tā varēja. Nedara. Kā bija nekļūdās tas, kas neko nedara. Ir pirmais makšķernieks jau. Principā visu nedēļu bija diezgan augsts. Es gan braucu, jo es esmu nopircis gan apdrošināšanu, gan visu pārējo. Un tad nedēļas beigās ir uznācis siltums. Tad, protams, ir jāizmanto šo situāciju, jo reāli šodien tagad ir silts, ļoti silts salīdzinoši. Par nedēļu nācās uzlikt atpakaļ šos cimdus, jo reāli sala rokas. Tātad šī ir tā somiņa, ko es pasūtīju. Šeit mēs varam visu kaut ko salikt. Te man ir lupatiņš logu tīrīšanai. Un šeit var ielikt telefonu, jo tagad man šeit ir audio sistēma uzlikt. Un šeit mēs varam ielikt telefonu, un tas ir daudzreiz drošāk. Tā, kā viņš te nākās. Es vēl biju pielicis pa nedēļu, bet neesmu izmantojis. Vienvārds sakot, šitā smukais plēvīts. Labi, tur nevarēs neko spaidīt, bet ja vajag navigāciju, uzslēdz un vienkārši brauc. Tā kā pa pirmo zoti. Labi. Lecam un laižam. Šodien daži plāni ir, kur vajadzētu aizbraukt. Tā, izslēgsim ciet. Stūri. Rīņš to jau var jānoņem nost. Šitai galā diezgan reti esmu. Tāpēc izmantoju izdevību. Labi, vienvārds sakot, es gribu hamoku. Jeb latvisku šūpuļu tīklu. Redzam stelti, aizņem šausmīgu vietu uz motoroleru. Viņi smaga arī. Tāds parastās, kas ir. Tas jau šausmīgi smags un liels. Vai nu? Tā, pirmkārt jāatrod. Tur ir mazās telts. 150 eiro.
bet es laikam nebūšu gatavs maksāt 150 eiro par telti. Nu, tikko pārdevējs izstāstīja, ka pa 15 eiro ir vienvietīgais un pa 30 divvietīgais. Bet vienam arī ir baigi feina. Tā maksimālā slodze 220 kg. Nu, es domāju, ka šitas te pa 30 jāņem. Hopiņam nāk karabīns arī klāt. Es domāju, ka būs pa feino. Jo Motorola arī mazāk vietas aizņem, nu nekā pieņemsim telti pirkt, jā, un kaut kur izbraukt. Jo, nu teltis tās lētās, viņas smagas. Kur viņas te bija? Nu, vienmēr sakot, tur nav ko mērīt. Šitas te ir jāņem. Droši vien. Nu, protams, veikals jau ir milzīgs. Te ir makšķerēšanas lietas, kam interesē var nopirkt. Visādas teltis, lietasargus, turētājus, zvaniņus, birstītes, tā karoči visu, ko tu vien vēlies. Kāti visādi spolas. Es jau arī gribētu īstenībā pamakšķerēt. Kādreiz es makšķerēju. Bet kaut kā nav laika īsti. Nav laika, un tad, kad ir laika, tad nav vēlēšanās. Tad, kad ir vēlēšanās, tad nav liekas finanses, un tā visas riņķi. Bet šitādi braucieni jāpārbrauc pāri uz otru veikalu. Jāpaņem rīta kafiju. Jo šorīt vēl neesmu dzēris kafiju. Tā es domāju, man ir līdzi arī kur pārliet. Ja nu es pēkšņi izdomāju braukt tālāk. Tā, kafija ar pienu. Brokastīts. Paņēmu hotdogu. Kodiem sīpoliem, bet garšo labi. Nav nekāda vaina. Reāli silts paliek. Kafīņu arī paņēmu. Cik tad te būs? Knapi viena krūzīte. Nu labi. Nu tad priekā par to sezonas. Tūlīt kaut kad nākošu mēnesi būs oficiālā sezonas atklāšana, kur droši vien arī aizbraukšu apskatīties, kādi tad brīnumi ir sabraukuši atkal. Nu labā nozīmē, protams. Bet šobrīd ir jāuzēd brokasts. Te kaut kā nebūs labi laikam. Jā, par to hamaku runājot, vai to šūpuļu tīklu latviski. Principā tur ir tā, ja tu gribi pie jūras palikt, cik es zinu, ka pie jūras nemaz telti nevar celt. Bet hamaku var, nu pieņemsim, tu esi pie jūras, un te ir tāds priežu mešs, nu atrod divus kokus, kas ir, ota, ka šitie te, nu varbūt viņi pat tuvu ir kopā, bet doma saprat, jā. Atrod divus kokus un sienu virsū un gul viņā. Šitas ir tāds lētais variants, ir jau pat Latvijā, kad ir latvieši, kas ražo tos hamakus. Bet nu, tur tā cena daudzreiz augstāk. Tur arī visāds nojamīts nāk līdzā un ziemas un pavasara un kādi tik tur nav. Bet nu,
Tur ir cits cipars pavisam. Tā kā pamēģināšu šitādi. Nu, es tur baigi nakšņošu, kaut kur droši vien, ka nē, bet kaut kur izbraukt plezīrē, atpūtināt muguru. Es domāju, ka diezgan labi būs. Tā kā nākošais video būs hamaka piesiešana pie koka, ja mēs tā varētu teikt. Kā tev liekas, es šito visu varēšu sakrāmēt savā motorolerī? Turpinājums sekos. Tā. Nu, lūk, rati tukši. Motoroleris uzpildīts. Tā visu saliku. Kā saka, nu ko, šitās nots es arī varētu beigt šīs dienas moto video blogu. Paldies visiem iepriekš jau, kas noskatījās līdz galam šo manu skaisto dairadu. Un tad jau tiekamies kādos citos video, kā mēs hamaku siesim kokā un gulēsim, atpūtīsimies no pasaules notikumiem vai priekā, un tad tiekamies kā citreiz.